Re, viss ēters ir te! Arī Alūksne kļuvusi par pieturas punktu simtiem kara bēgļu, kas Latvijā nokļūst pēc nomaļa robežu kontrolas punkta šķērsošanas dienvidu austrumu Igaunijā. Daudzi brauc no Krievijas kontrolētajām teritorijām – Doņeckas un Mariupoles. Bēgļu transportēšanai liela nozīme ir brīvprātīgajiem, kuri palīdz nokļūt līdz pagaidu patvērumu vietām. Turpina Dinija Iemeļjānova. Luhamā ir robežu kontrolas punkts Igaunijā ar Krieviju. Taču Ukrainas bēgļi, kas šeit ierodas, ieinteresēti, ir doties uz Latviju. Tas tāpēc, ka tiem, kas dodas tranzītā uz Rietumu Eiropu, izdevīgāk to darīt caur no Luhamā nepilnus 40 km attālo Alūksni. Tas bija laikam 13. marts, 13. martā, jā. Un piezvanīja cilvēks, kas palūdza, zināja, ka es dzīvoju tepat uz robežas blakus, vai es varētu sagaidīt cilvēkus no Igaunijas. Bija pirmie bēgļi, seši no Luganskas. Un tā tas arī iesākās, jā. Jonas ir kurpnieks. Šobrīd ikdienas darbi atlikti. Bēgļus viņš transportē teju jau katru dienu. Jonas lēš, ka ar vieglo auto pārvedājs jau apmēram 600 ukraiņu. Tai ģimenei ļoti maz monta. Ļoti maz. To paspēja, to arī paņēma. Citiem ir daudz, citiem ir ļoti maz. Es tikai to visu atkal nopirkus kādreiz. Pats galvenais ir paņemts līdzi savā dzīvībā. Brīvprātīgie savstarpēji un ar bēgļiem komunicē dažādās terzēšanas lietotņu grupās. Daudziem palīdz amerikāņu organizācija Rubikus, taču arī Krievijā ir cilvēki, kas pretēji varas iestāžu pieņemtajiem likumiem, palīdz ukraiņiem, kam vienīgā izeja prom no frontes līnijas vai okupētajām teritorijām bijusi uz austrumiem. Bija daudz baumu, ko izplatīja Krievija. Jūs Ukrainā iesēdinās uz 15 gadiem par to, kā aizbraucāt uz Krieviju. Palieciet Krievijā, citur jūs neviens negaida. Sākumā cilvēki vienkārši baidījās. Apmēram marta beigās sāka parādīties brīvprātīgajā un tika izveidota sistēma, kā izvest šos cilvēkus. Harkivietai Karīnai bez dokumentiem Krievijā iesprūdušo vecmammu un mammu līdz Luhamā palīdzēja atgādāt kādas reliģiskas organizācijas pārstāvji. Tagad ģimene apmetusies Alūksnē un Karīna palīdz šeit nonākušajiem tautiešiem. Pie mums šeit šobrīd pārsvarā brauc no Doņeckas apgabala. 95% ir no Mariupoles, jo viņi tikai tagad, nu jau kā 3 nedēļas, var tikt no turienes ārā. Brauca pie mums cilvēki, kas drāmas teātrī Mariupolē slēpās. Kādam jāpalīdz drīzāk nokļūt Rīgā, kur bērnam paredzēta operācija, vēl kādu naktī jāsagaida uz robežas. Alūksnē un divos no pilsētas netālos ciematos pašvaldība nodrošinājusi izmitināšanas vietas gandrīz 100 bēgļiem. Lielākais tas informācijas avots ir šie brīvprātīgie, kas ir izveidojušies pie mums un kas tad ved šos cilvēkus no robežām. Viņi mums jau ir pašvaldībā izveidot šis informatīvais tālrunis, kurš strādā 24/7 un uz kuru arī šie brīvprātīgi tātad no robežas informē. Pāris reizes pēc 50 cilvēku grupām uz Igauniju pēc bēgļiem sūtīt arī pašvaldības transports. Brīvprātīgi ievērtē, ka darbu atvieglotu tas, ja Latvijas un Igaunijas valsts iestādes spētu labāk koordinēties bēgļu transportēšanā no Luhamā uz Alūksni. Kamēr tas nav noticis, Jonas turpina ceļu. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.